Tiem, kuri uz Kārļa Ulmaņa tēla pamata būvē ideju par Latviju kā prezidentālu valsti, derētu atcerēties, ka tautsēmniecības uzplaukums 30. Gadu Latvijā nav saistāms tikai ar vadoņu faktoru. Ekonomikas pētnieki uzskata, ka Kārlis Ulmanis tikai veiksmīgi trāpījis uz viļņa, kad visas Eiropas un arī Latvijas ekonomika sāk atlapt pēc 29. Gada krīzes. Turpinājumā panorāmas fokus ar tematu Vadonis Latvijai šodien. Iepriekšējā sižetā jau stāstījām, ka jaunā izrāde Vadonis, kas stāsta par Kārli Ulmani, uzdod arī jautājumu, vai izej no pašreizējās krīzes nav prezidentāla valsts. Vadoņa mūzikas autors Zigmārs Liepiņš nemaz neslēp savu pārliecību. Mans viedoklis ir, ka laikam acīm redzot Latvijā ir tomēr kaut kādā mērā pienācis laiks cilvēkiem izvēlēt savu. Jo, nu, neviens jau nesaka, ka vajadzīgi ir autoritāra un diktatūra vai kaut kas tamlīdzīgs, bet runa ir par valsts, par tautas vēlētu prezidentu, es domāju. Ulmaņa laika pēc 1934. Gada 15. Maija apvērsuma neapšaubām daudziem saistās nevien ar latviešu pašapziņas celšanu, bet arī ar Latvijas ekonomisko uzplaukumu. Taču daudz vēstures pārzinātāji uzskata, ka ne jau vadoņa faktors bija panākuma atslēga. Pēc 1929. Gada pasaules ekonomiskās krīzes pamazām sāk atlapt visu valstu ekonomikas, tostarp arī Latvijas. Ulmanis nāca pie varas tad, kad šī krīze jau faktiski bija pārvarēta, kad bija tas augšupejošais vilnis, kas reizē uznes arī Ulmani šajā panākuma virsotnē, un līdz ar to daudziem radās ilūzija, ka viņa personīgie nopelni tur ir ļoti liela, ka viņš ir prats ļoti prasmīgi tikt galā ar lietām. Lai gan patiesībā tie nopelni maz nav tik lieli pierakstām. Vēsturnieks Gatis Krūmiņš panorāmas fokusam raksta pat tā. Pirmkārt, 1934. Gada 15. Maijā Latvijas valstī nekādu ārēju vai iekšēju apdraudējumu nebija. Arī ekonomiskā situācija sāka uzlaboties. Līdz ar to valsts apvērsuma veikšana bija pilnīgi neattaisnota. Jau tā īsā demokrātiskā pieredze tika aprauta. Latvijā faktiski tas zemākais ekonomikas punkts bija 32. Gadā. 33. Gadā gan Latvijā, gan Eiropā jau sāka atvesuļotās ekonomika. Un 34. Gadā, kad notika apvērsums, tad jau bija uz augšupeju līkni un, protams, režīma, Ulmaņa režīma to izmantoja savā propagandā, ka tas bija viņu nopelns. Bet zināmā mērā tas jau bija jau iesākts jau iepriekš. Kā pirms tā arī pēc Ulmaņa apvērsuma lielākos tālaik Latvijas ienākums veidoja kokmateriāla eksports uz Angliju un Vāciju. Taču galvenā atšķirība, kas raksturoja tieši Ulmaņa ekonomiku, bija daudz nozaru nacionalizāciju un latviskošanu. Piemēram, banku sektorā ārvalsts kapitāla, pārsvarā vāciešu un nebreju īpatsvars pirms apvērsuma bija ap 60%. Savukārt 1939. Gadā vairs tikai 6 līdz 7%. Nacionalizējot mazāks uzņēmums, tika veidot arī nacionāla valsts uzņēmumu, piemēram, Alderis, Latvijas piens, Latvijas koks, kam zemnieki piegādāja savu produkciju. Valsts pilnībā pārņēma un kontrolēja eksportu. Ierobežojot valūtas pieejamību, tika mazināts arī imports. Profesors Karnums skaidro, ka tolaik Ulmanim nebija problēma atņemt kādam banku vai uzņēmumu. Mūsdienās tā ir utopija. Un pat pie prezidentālas valsts ekonomiskās manevri iespējas ir stipri ierobežotas. Šodien tas ir galīgi neiespējams. Mēs esam iesaistīti daudz vairāk pasaules tirdzniecībā, Eiropas tirdzniecībā. Mēs esam Eiropas Savienības valsts un ir ārkārtīgi un pasaules tirdzniecības dalībvalsts. Un mums vienkārši tāda izrīkošana ar ekonomiku vienkārši nav vairs iespējams. Rīt temat turpināsim. Izrādās savulaik viens no kvēlākajiem tautas vēlēt prezidenta aizstāvjiem tagad ir mainījis savu viedokli. Un tā arī piespiedie pieradināja latviešu tautu ticēt Vadonim, ka viņš visu izdarīs absolūti pareizi. Un viss tā pareizi beidzās ar to, ka mēs tikam okupēti. Ja. Bet ja Latvijā pie varas būtu Saeima, es domāju, ka Saeima būtu nobalsojusi, ka Latvija ir jāaizstāvās. Gunds Bojārs, Ivans Milavs, Māris Jurgensons, Panorāmas fokus.